Re, viss ēters ir te! Mēs saņemam iedzīvotāju jautājumus par to, ar kādu vakcīnu mirušie bija potēti. Un jāsaka, mums pagaidām šādu datu mūsu rīcībā nav. Bet ko saka ārsti? Tiem pacientiem, kuri mirst no Covid un kuri nav vakcinēti, visbiežāk nāves cēlonis ir plaušu saslimšana vai komplikācijas, kas tādēļ radušās. Savukārt, mirušo un pret Covid vakcinēto nāves iemesls parasti ir blakus slimības. Smags cukura diabetes vai sirds maspēja. Tādēļ, piemēram, gaiļas ar ārstu pieredzi un plašāk kolēģis Aijas Kīnas reportāžā. Ja viņam saka vienu, bet viņš vienalga savu neklaus visu raunos. Toksikoloģijas klīnikas vadītāja mierīgā balss ir pilnīgs pretstats tam, kas notiek palātā. Pacients mēģina noraut cieši piegulošo masku, jo tā sāpīgi spiež. Te ārstē tikai Covid pacientus. Ir 24 gultas, 22 aizņemtas. No visiem 22, divi ir pilnībā vakcinēti. Līdzīga pieredze arī uzņemšanā. No hospitalizētiem pacientiem, kuriem hospitalizācijas iemesls ir Covid, no 10 pacientiem viens ir vakcinēts, jā. Toksikoloģijas un sepsis klīnikas ārstu pieredze liecina, ka aizvien vairāk iestājas pacientu, kuri nav pabeiguši pilnu vakcinācijas kursu. Tāds ir arī šīs klīnikas jaunākais pacients. Viņam ir tikai 19 gadi, smaga pneimonija un saņemta viena vakcīnas deva. Viņš ir saņēmis pirmo vakcīnu Pfizer. Tas bija oktobra vidus, un tad nepilnas divas nedēļas pēc parādījās simptomi. Būtiskā problēma šim jaunam cilvēkam ir liekasvars. Viņš sver kaut kur 120 pāri kilogrami. Klīnikas vadītāja pieredze rāda, ka mirušajiem, kuri bija vakcinēti, bez Covida bija arī citas slimības. Ja mēs vērojam pamatā pacients, kas saistībā ar Covidu iet bojā, viņi tad iet pamatā šo te plaušu saslimšanas rezultātā vai arī komplikāciju, kas radās šīs infekcijas izraisīts, bet ne-Covid pacientiem vairāk vai mazāk tas ir tā kroniska blakus patoloģija, kas dekompensējās uz esošās problēmas fona. Tas ir gan cukura diabēti, gan pārciesti insulti, gan kroniskas plaušu saslimšanas. Pacienti ar lieko svaru dominējoši. Protams, vakcinācija cilvēku nepadarā pa nemirstīgu. Aija Kīnzolavs, Peršovic, Latvijas televīzija.